Re! Viss ēters ir te! Rīgas baleta skola jau 90 gadus ir vienīgā valsts dibinātā profesionālā baleta skola Latvijā. Kvalitāte un profesionalitāte. Man liekas, ka tās ir tās skolas vērtības, kas 90 gadu garumā ir caurvījušās mūsu skolai. Un tas pedagogu sastāvs, man liekas, tā ir otra lieta, kas ir ļoti, ļoti būtiska, bez kuras nevarētu pastāvēt profesionāla skola. Mēs šajā gadā esam paredzējuši ļoti daudz, protams, radošus un skaistus koncertus. Un mēs esam uzrunājuši arī mūsu skolas absolventus, kuri visu šī gada laikā brauks pie mums un pasniegs meistarklases. 1. septembra svinībās uzstājās viena no bijušajām audzēknēm, kura piepildījusi sapni kļūstot par Latvijas Nacionālā baleta solisti. Grūtākais laikam bija gadās mācība dienas, kad no rīta apgūst vispār izklītojošos priekšmetus un pēc tam ejas baleta nodarbībām un citreiz vakarā vēl ir izrādes. Pie tā arī, protams, pierod, kad ir tas noteiktais ritms, režīms. Patīk dejot, un es šeit nokļūt pateicoties manai baleta skolotājai, kura man teica, ka man varētu būt talants. Tā kā dejoju skatos, var izjusties it kā es būtu dzīva un tā kā visu no saviem, tā kā brīva būtu. Kad es biju ļoti maziņa, es jau gribēju iet uz baletu, dejot baletu. Tad mani aizvedu uz vienu studiju un man tās kļuva ar otrām mājām. Balets man ir kaut kas neparasts, interesants, pat pasakains. Jau no bērnības esmu dejojusi skatos, un man ir bijis liels prieks. Un tagad man ir lielākā iespēja ne tikai šeit Latvijā, bet visur pasaulē dejot skatos. Jubilejas gadā top arī grāmata par Rīgas baleta skolas vēsturi un izveidotas portretfilmas par skolas pedagogiem. Sākuma skola bija Smilšu iela un Marsteļu iela, pēc Rīga. Tas bija sākums, kur mācāmies ar to Mišu Barišnikovu, Aleksandru Gadunovu. Ko jūs gribat novēlēt jaunajiem? Balets ļoti grūts darbs, ļoti grūts darbs. Vajag to izturēt, dejot un mīlēt baletu. Fantāzija, radošumu, disciplīnu, prasmi sevi kontrolēt, bet nepazaudēt fantāziju. Prieku, drastiskumu. Dzīvību, bērnišķību, jaunību, trakulību un profesionalitāti. Mainoties laikiem, mainījies arī skolas nosaukums. Sākot ar Latvijas Nacionālās operas baleta skolas nosaukumu, līdz pat Rīgas baleta skolai, kā vienai no profesionālās izglītības kompetences centra Nacionālā mākslu vidusskola struktūrvienībām. Šogad skolai tapusi jauna vizuālā identitāte nosaukums un pirmo reizi tiek ieviestas arī skolas formas. Kā arī ir iespēja uzstāties uz jaunās skatuves. Radošu mācību gadu vēlot Aneta Lesīte un Raiva Freimanis no Latvijas televīzijas.